čopas lopas. Tie suļi tikai Mārītē no pakaļas staigā. Mārīt, tu ir īstais makšķernieks, tāpēc suļi tev no pakaļas ir. Tāds frukts savu mūžu nav gājis. Tagad, kad es tur ir saurums caurums, pēkšņi frukts uzradies. Mums neviens nekad te nav vēl daudz. Mārītē zizlamā, ko viņš ir manos caurumos? Draudz viņam baigais džemperīts ir. Viņš baigi saslīd un tad reiz... Nu jā, un džemperis paliek slaps un vēl. Sauc Nelly arī! Nelly neies. Ja kāds cits saukt, tu var būt. Nelly, ej! Kur tu skolā iemācījies makšķerēt? Pati par sevi! Vienkārši gāju uz ledus? Uz ledus es šitam dienā. Nē, uz ledus. Jā, aņa. Neķeras. Tev tu ir smuki, jo tas atķeras. Jā, bet... Neķeras, vai tu atkal līdok atvilkusies? Varbūt arī. Tā ir. Ķeras. Kas tas ir? Kā to vēju? Tas ir Andersen Ziemeļa Lietuvas. Tā varēja tā būt. Jo, reku, man šķiet jausī, kuru man sāpē. Limbažiem būs. Man ir jāmakot citu. Tāpēc, ka mēs te troksnes attaisījām. Nē. Ja kā tu tarpu uzliec parādi? Tu jau teici, ka mormišķis arī pati visu taisi, jā? Ja? Nē, es netaisi. Es uzsienu viņā. Nu, to es iemācies. Man Andrs iemāca un es tādu no tā laika. Citreiz Andrs prasa, lai es uzsienu viņam. Nu, viņam tu redzi tādu sūdu. Ko tu liksi balto? Balto un sarkano. Nu, matiņu. Vairāk jau uz matiņu vienu. Es mēs balto, jā, bet tā tā. Jā, pēc tam uzmatīšu. Šitas tāds ir beigts, bet nu, uzmatīs arī. Jā, vēl gribēs tā ņēmis? Nē, viņi matiņas labprāt. Jā. Nebūs slikt, kad tu licīgi noķert. Ar šitā makšķeras, nu, rūti. Zin ko? Ar šitā ir paštaisītā arī? Šitā makšķera? Jā. Nē, nu, pirkt un... Viss ir atkarīgs kāda tā auka uzlietas. Cik tu ir apmēram dziļumi? Uj, cik. Cik apmēram nezinu? Vairāk kā viens. Jā, varētu būt. Viens metrs? Vairāk. Tas jau ir ļoti dziļums. Es vēl nav dziļums. Zini, kā dziļumi pārbauda? Nu? Stāst. Kāda pārbauda dziļumi? Es tev parādušu. Nezinu, ir jau tas dziļums, tas pareizais. Un viņš ir tā, viņš taisa un tagad stāv. Jā. Un viņš celsies uz augšu. Jā. Tad viņam jau ir dziļums. Aha. Vēl viņš ir dziļāks. Tā, mē. Un tad pēc augus garuma vai kā tu ir? Jā. Protams, laiciņš gan superīgs, pēc saulīts bija. Cik tālāk neiet. Zin? Jā. Jau, tas dziļums ir pareizies. Un cik tagad tur ir? Tagad es uzsindros uz augšā, uz augšu. Mhm. Tā, un tad tu virs grunts? Jā, viss tā darīšana virs grunts nav. Citreiz ir stingra augsta. Tā darīšana. Tā
es noskatījos tur vienu raidījumu, kur bija, ka tagad ir tādi... Te var teikt jau, nu, pie grunts gandrīz ir. Tas nozīmē vairāk ķīši būs. Noskatījos tur vienu raidījumu, ka tagad ir tādi tie, tās eholotītes tādas, ko saslēdz ar telefonu. Ko, 230 eiro? Ir. Ev, super. Kas tas ir? Grauda. Oi, super. Nu, tev tie labi ir, neko. Kad aiziet visi trokšņotāji prom, tajā kaut kas sakt. Ir ļoti atkarīgs kādam atšķirīt. Šitā ir pa lielu. A, jā? Šitām dzīvīm. Vajag smalku auklu. Murmiski man ir pareizā, bet auka man nav pareizā, bet viņš klāni iet iekšā. Jā. Viņam jāiet uzreiz iekšā normāli. Nu, nav pareizā auka un nu, tas tā, es tikai tā. Jā. Vajag interesanti īstenībā šādā. Nu, es provēju vispār ziemā, jā? Nē, es tikai tā skatos pagaidām kādreiz, varbūt arī, ja būtu daudz laika, tu varētu. Arī pamēģināt pamukšķirēt. Nu, 2 stundas pēpī. Gomis. Ja sanāk. Es man nodāju visu. Te jāliek pa jaunu tarpu, ne? Jā, es skatīšos vēl. Dziematas aģis ezers izskatās tāds lielāks nekā. Vasarā tāpēc, ka tad nekā kur tās cūkas viņi bija izdzinuši, tie mednieki, te kaut kur? Kaut kur tajā galā. Ā. Ja viņi nāk, tad viņi te kaut kur nākuši. Jā. Tā es sapratu, ka tā ir. Jo, tā hei, ja. Es nozīmē, viņi gāju gar mūsu, nu, gar to pirmo to laipu. Jā. Tajā vietā. Nu, tur ir tāda vieta, kur viņi iet cauri. Nu, laipus arī ir ieviesījumā. Pirmās laipus. A tur kaut kāda ietaka ir, kaut kāds avotiņš, vai kas tur kaut kāda? Tur avoti vairāk, kādreiz tur zivs baļi nāca nārstot. Jā. A tur ir tā tagad aizdaudz. Ā, nav tīrīts. Ūdeņš, žurkas un kas tur tikai nav. Nu, es nosto pirmo laiku, cik daudz reizes man tā bijis ir, kad tās žurciņas vai kas ir. Un pagājuši gadu es nācu, nu es pavasaros, ka nāku. Zin, kas bija nu. Tās? Ūdels. Amerikas ūdels. Un maziņie. Tā, te maziņi, mazā mastītē. Ā. Un viņam labi, kad ģimeņš nebija līdz. Tā jau mums ir. Tā jau mums Latvijā ir. Man jau kaķis vienmēr nāk līdz. Ja. A tev motiņš, taču ir taksis, viņš ir medības suns. Viņš jā. Neņem tās neķer? Tās, viņš jau alus suns, laikam vairāk. Viņš ir alus suns? Nē, ja ir hišņīgs, viņš jau ņem pie dziesmas. Mm-hmm. Cik jau šitās te pābelē mums nav paņemtas šitie te, nu, ūdu. Cauni. Jā. Gan es tums un Džimijs padod ziņu, bet motiņš saprot, ka tur ir kaut kas. Kaut kas ir. Prasās ajārā. Uzreiz un ņū. Un motiņš sēž klusā. Džimijs gan izveik kokā kā paukšā, bet tik klāk.